shit, I was freaked out. Nimm Zeit, no, Druck. Oh! Jeebus! Mit Maler kauft ihr, der will nur vier. Tā ir līdaka, un es papišķības. Kā iet? Kā iet? Jaunā olimpiskā zvaigzne trenējās. Jaunā olimpiskā zvaigzne peldēšanā. Tās traumas. Bojā skatīt, ka kāds akmens jau sitā. Tu atsitīs oliņas. Ko tu vari teikt šodien copi? Vai? Ko tu saki pa copi? Ko? Ko tu saki pa copi? Tas man... Padirsām rotiņu. Rotiņu, bro. Gribēju izvilkt. Neatādīju. Šis bija šodien copskats kopā ar Miko. Mijo! Oh!